Re! Viss ēters ir te! Izstādes scenogrāfs režisors Viktors Jansons katru no 14 Latvijas Mākslas akadēmijas pasniedzēju darbiem. Kā labā dramaturģijā, izkārto tā, lai darbi iegūtu intimitāti un sajūtu, ka tie sarunājas ar skatītāju. Darba autori ir meistari, kur akadēmijā māca jaunos tēlniekus, stikla mākslinieks un keramiķus. Intimitāte, kas ir viņos, nosaka šīs ekspozīcijas vērti. Tikko nevajag. Mums jāatiet no pasaules un jāiegriet, jārunā pie sevis. Tikai tevī, tikai tavā galviņā, tavā sirdī atrodas tava, arī tava māksla. Tēlnieka Gleba Pantaļējeva Gender 1 un 2 vienā telpā vizuāli satieks ar tēlnieci Solga Šilovas meiteni ar saulespuķi. Un turpat blakus keramiķis Ainārs Rīmicāns ar skatītājs uzrunājošo performansi – Mix. Mūsu acu priekšā dzeltenā un zilā krāsa pārtop citā krāsā. Tas sāls ir iekš tā, kad mēs sajaucot divus šos toņus, iegūstam zaļu. Kaut gan patiesībā tanie zemē tas tons būtu sarkāns. Bet nu es tomēr pacifists būdams izvēlējos zaļu toni. Bet jebkurā gadījumā slava Ukrainai un slava varoņiem. Pie mākslas un visu mākslas žanru un mēdija attīstības jo nemitīga sintēze notiek šinī žanrā. Tu vairāk nevari tikai ar vienu māla podiņu vai ar vienu porcelānu tasīt. Stikla māksliniece Vineta Grots kopā ar scenogrāfu un režisoru Viktoru Jansonu iekārto izstādi. Un viņas lielie aristokrātiskie stikla šķīvi apbur ar atsprātīgo nosaukumu. Maisemniece sapnis – telēķis. Par izstādes simbolu kļuvis stikla mākslinieces Agneses Gedulas darbs identitāte. Viņas pašas plaukstas nospiedums, kas gaismā veido zīmes arī uz sienas. Ar plaukstu mēs ikdienā saskaramies ļoti bieži, un ar to ir piepildīta mūsu ikdiena. Mācas glāsts, draugi rokas spiediens vai apskāviens, otrs atvaiziens un mākslas radīšanas mirklis. Un tad šī plauksta ir kā simbols tam, ka mākslinieki tikai ar savām rokām spēj radīt mākslas darbus. 14. Mākslas akadēmijas vizuāli plastiskās mākslas nodaļas pasniedzēju darbu izstāde Identitāte no 12. Oktobra būs aplūkojuma Jūrmalas muzejā. Turpat iedvesmu var smelties arī jaunās gleznotājas Rūtas Dimdiņas personāla izstādē. Netveramais aptveramajā. Redzējumu Portugālē. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.